Lielais futbols Rīgā, Latvijas labākajā stadionā Skonto, Rīga FC pret RFS, Rīgas derbijs, latviešu El Clasico, Rīga FC ir attaisījis arī Hanzas ielas vārtus. Tas, ko šobrīd var redzēt pie Skonto stadiona, ir rinda. Liela rinda, spēle jau ir sākusies, bet ir rinda pēc visas priežot. Iekšā pēdējā varētu tikt uz pirmā puslaika beigām vai otrā puslaika sākuma. Patīkam redzēt. Neatceros, kad es virslīgas spēlē būtu sēdējis šajā pusē, tā kā Hanzas ielas pusē. Rīt 14. Minūte un ir stadionā brīnišķīga futbola atmosfēra. Tiešām brīnišķīga futbola atmosfēra. Rīgas fanu līmenī, RFS fanu līmenī. Bauda. Šāds futbols ir bauda. Šajā spēlē arī Rīgas talismanam Gā ir vairāk darba nekā jebkurā citā virslīgas spēlē. Jo pie viņa grib fotografēties, kā jau tikko redzējām, paraustīt viņu. Jā, tāds viņam liktenis. Rīgas kluba sistēmas audzēkni te taisīja tādu troks. Bīstams standarts būs. Vārtu stabs, Rīgas spēlētāji saka, ka bija gols, vai stūris, vai gols. Šobrīd Skonto stadionā cilvēku, jeb skatītāju uz šo spēli ir vairāk nekā pēdējā, vai vienā no pēdējām Latvijas izlases spēlēm Daugavas stadionā, jūs saprotams. Jāsaka, ka ir krekli tiek ražot no ļoti stipri materiāli, jo, nu, tā plēsa, nu, tur bija jāpārplēs tas krekls, bet neko. Var redzēt, ka šajā Rīgas spēlē padomās par visu ir šašļiks, ļoti labs šašļiks. Un kas mums kāro šašļiku? Pats Žigājēls. Fotogrāfa atrodas aiz Riga vārtiem. Kādreiz teica, ka tur, kur ir fotogrāfa, tur būs vārtu būns. Vai vismaz tā viņa gaida? Intriga! Un RFS guva vārtus. RFS, jā! Kamēr RFS uzbrūk, tikmēr Riga gatavo trīskāršo maiņu. Augāda skaidrošanās ar treneriem. Rīgas kapteiņš šodien vairāk kārt atrodas uz zāles. Kamēr spēlē ir pauzīt, tikmēr Kameša Rugiņa sarunā, kā vajag spēlēt, lai būtu vārds. Sarkanā kartītē. RFS spēlētājs devot otro dzeltu no kartītī, kā rezultāts sarkanā, bet jāatzīst arī ļoti rupu nospēlē. RFS numur 36, Aleksandrs Salavils. Jūt līdz visus, kuriem viņš ir fantasy. Rīga riktīgi spiež. Tikko pateicu, ka šo spēli klātienā vēro 2750 skatītāji. Vēlēksnīgs Rikušets un 2-0! Spēle ir beigusies. Spēle ir noslēgusies 2-0 uzvar RFS, kas nozīmē, ka viņi ir 2 punktu atpatumā no Rīgas otrajā vietā. Rīgas uzvaru sērija ir pārtrūkusi. Ļoti labi. Intriga ir atpakaļ. Tāpat kā Žigājēls.